Krievijas algotņu grupējuma Vāgneru vadītājs Jevgeņijs Prigožins piektdien paziņoja par nodomu gāzt Krievijas militāro vadību. Viņa vadītās vienības iegāja Krievijas dienvidu teritorijās, ieņemot svarīgākos objektus dienvidu pilsētā Rostovā pie Donas. Vāgneru vienības sestdien devās Krievijas galvaspilsētas Maskavas virzienā, taču jau tās pašas dienas vakarā Prigožins negaidīti paziņoja, ka viņa vienības pārtrauks karagājienu un atgriezīsies savās pozīcijās. Un lai to visu analizētu uz sarunu šorīt, esam aicinājuši Saeimas deputātu, militāro ekspertu Igoru Rajevu. Labrīt! Labrīt! Jā, no brīža, kad Vāgner sāka militāro sacelšanos, līdz brīdim, kad Prigožins paziņoja, ka pārtrauks gājienu Maskavas virzienā un pārceļas uz Baltkrieviju, protams, spekulācija apvīts, gan tas laiks, gan arī šobrīd noteikti arī plaša augsne, auglīga augsne spekulācijām. Ko šis laiks ir iezīmējis aizdītajās dienās? Kādus secinājumus var izdarīt par šiem manevriem? Pirmais secinājums laikam būs tāds, ka nevis tik rožaini ir Krievijas karalistē un nevis tik labi ir arī Puķina režīmam. Bet šeit es gribētu arī iztaisīt vienu nelielu atkāpi, ka, kad mēs vairākās un vairākos medijos izskanēja valsts, ka Krievijam Puķina sašķobījās, tūlīt sašķelsies. Pirmkārt, nē, mēs neko neredzam tādas lietas, mēs redzam, ka tas apvērsuma mēģinājums, nosauksim viņu, tā ir beidzies ar to, kā tas parasti beidzās sarunās ar jebkuriem algotņiem. Ja mēs paskatāmies vēsturē, algotņu neapmierināta ar samaksu, ar kaut kādiem noteikumiem bija visu laiku. Viņu mēģinājumu parādīt, ka viņi ir neatkarīgi arī bija visu laiku. Un mēs redzam, ka arī to dumpju mēģinājumi dažādā veidā tika apspiesti. Viens no tiem veidiem ir iedodot viņiem to, ko viņi grib. Šinī gadījumā es domāju, ka tika panākts tāds zināms kompromiss, jo Prigožins reāli zaudējis Vagneru. To, ko mēs tagad redzēsim, būs tas, ka Vagnerieši visdrīzāk pāries aizsardzības ministrijas pakļautībā tiešajā. Un, kā mēs saprotam, viņš ir aizbraucis prom uz Baltkrieviju. Bet, ja atgriezamies pie Krievijas, tad tā problēma ir tāda, ka mums visu laiku kaut kā parādās tās rozā brilles uz acīm. Ja Prigožins aizietu līdz Maskavai, tur nebūtu nekādas demokrātiskās Krievijas, nebūtu kara pārtraukšanas Ukrainā, nebūtu draudzības ar rietumiem. Mums jāskatās uz šīm lietām realistiski. Jo visdrīzāk, kā šī Prigožina gājiena stāv nopietni spēki Krievijā, un tie ir vēl sliktāki par Puķinu. To mums ir jāsaprot, un to mums ir jāapzinās. Jo viena no interesantām, viens Telegram kanāls, kas balstās uz mākslīgā intelekta ģenerētām ziņām, sestdienas sākumā sāka stāstīt par Vagner brīvības cīnītājiem, kuri dodās demokrātijas prasību virzīti mainīt režīmu. Nē, pilnīgākās muļķības. Un mākslīgais intelekts vakarā uzreiz atpakaļ atgriezās, dēvējot viņus par teroristiem. Tāpēc vajag realistiski skatīties uz to, kas notiek Krievijā, un nekādas izmaiņas uz labo pusi tur pagaidām nav paredzama. Mm-hmm. Skaidrs, ka tās spriedzes starp Prigožinu un Krievijas militārajām struktūrām milza jau labu laiku. Viņš arī ir kritizējis gan munīcijas trūkumu, gan kaujinieku apgādi, protams, arī kritiku vērsis pret pašu Putinu. Bet vai jums arī atbildi uz jautājumu, kāpēc tas, kas notika tieši šajā brīdī? Kas varētu būt pamats, ka tagad samilza? Jā, tā ir pirmā tāda manāmā neapmierinātība. Es domāju, ka tas ir galvenā problēma, kas ir visa pamatā, ir 1. jūlijs, jo 1. jūlijā Vagner bija jāparskata līgumu ar Vagner kompāniju. Un viens no punktiem ir pilnīga viņu pāriešana aizsardzības ministrijas pakļautībā. Jo tagad viņi bija it kā aizsardzības ministrijas pakļautībā, bet tomēr darbojas pietiekoši neatkarīgi. Un es domāju, ka tas arī bija tas atslēgas jautājums, kur un kādā veidā tad Vagnerieši tiks pakļauti un kā viņi turpmāk darbosies. Un patiesībā jūs tagad būsiet pārsteigti, bet es teikšu tā, ka tas, kas notika, tas iet par labu. Jo Vagner bija ļoti bīstama militārā vienība, kura parādīja pietiekoši labu efektivitāti šajā karā. Ja viņa tiks iekļauta iekšā Krievijas armijā, viņa degradēs, jo Krievu armija neizbēgami visas tās pēdiņās, tagad paņemsim, bet pozitīvās tendences, efektīvās tendences, kas bija Vagnerā iekšā, viņas visas nolīdzinās. Un pa lēniņām mēs redzēsim to, ka tās vienības degradēs, viņu spējas būs daudz vājākas,
Un nu, tie Vagnerieši pēc tā minimāli noslēgtā kontrakta, viņi visdrīzāk griezīsies atpakaļ uz kaut kādu privāto militāro kompāniju, kuru, kā es paredzu, izveidos Prigožins tagad Baltkrievijā. Mm-hmm. Cik liela drošība šobrīd vispār nu, ekspertiem var būt par to, ka viņš tiešām ir Baltkrievijā, jo kā daudz, kur arī izskan visās varbūtības teorijās, nu, tā mums saka, bet redzējuši jau mēs neesam. Taisnība. Un, ziniet, arī mūsdienās, ja pat viņu parādīs Minskā kaut kur uz ielas, tas nenozīmē, ka tas nav uzzīmētais tēls, ko uzzīmē tas pats mākslīgais intelekts vai kaut kāda cita programma. Bet es domāju, ka viņa aktivitāte agrāk vai vēlāk tur parādīsies. Un viņš, es nedomāju, ka viņš uz turieni gājis vienkārši, lai nu, noslēpties un audzēt kartupeļus kaut kur blakus Lukašenko kaut kādā dačā. Es domāju, ka viņš darbosies tur pietiekoši aktīvi. Un interesanta lieta ir tāda, ka mēs visu laiku tā iesmīkņājam par Lukašenko, bet reāli šajā situācijā Lukašenko ir vienīgais reālais uzvarētājs. Jo viņš, viņš novērsa draudus Krievijai, viņš palīdzēja Puķinam tik galā ar Vagneriešu, un viņš par pliku velti dabūja sev super spējīgo speciālistu, kurš veido privātās militārās kompānijas. Un ja Prigožinam iedos tā saucamo carte blanche darbībā Baltkrievijā, ticiet man, pāris mēnešu laikā mēs redzēsim Baltkrievijas filiāli Vagnera. Un ko tas dos Lukašenko? Nekādas opozīcijas sacelšanās pēc viņa režīmu ar Baltkrievijas Vagneriešiem viņu teritorijā nebūs pat iedomājami. Tas ir vienīgai vēl viena, teiksim, nu, pie visa tā represīvā režīma, kas ir Lukašenko viņa rokās, tas tā ir vēl viena, nu, tāda spēcīga dūre, kura tad nu, atturēs jebkādas opozīcijas darbības Baltkrievijā. Ja šāda Vāgnera filiāla, kā jūs sakāt, tiks izveidot Baltkrievijā Lukašenko režīmā, ko tas nozīmē Krievijas un Baltkrievijas savstarpējās attiecībās un ko tas nozīmē Baltkrievijas pozīcijas vai notiks kaut kāda manevra arī no Baltkrievijas puses Ukrainas virzienā? Jā, bet tā šobrīd tā ir spekulācija, jo patreiz, mēs saprotam, Vagnerieši vēl pat nav aizgājuši no visiem tiem apgabaliem, viņiem vēl jāatgriežās, nu, tas prasīs vēl zināmu laiku. Nekāda pārdislokācija šīs vienības uz Baltkrieviju pagaidām nav pat nekādas runas. Un ja pat kaut kādi karavīri aizies, tie nebūs tie kadri, ko mēs tagad redzam fonā. Nekādi tanki, nekādas kaujas mašīnas, nekāda artilērija viņiem nesekos. Visdrīzāk aizies pāris duču nu, karavīru pieredzējušu. Kas tomēr nu, ļaus veidot nu, to vienību kā tādu. Tāpēc runāt par to, ka tur kaut kāds kaujas spēks veidojas, kurš tūlīt uzbruks Ukrainai no Baltkrievijas puses, nē, tas ir absolūti nepareizi. Kur nu vēl, tad nomierināšu visus skatītājus, kur nu vēl runāt par to, ka viņi radīs kaut kādus draudus Latvijas teritorijai vai Lietuvas teritorijai. Bet šī gadījumā ir jāsaprot, ka nu, tomēr tā ir ļoti sarežģīta situācija mūsu kaimiņu valstīs. Un, protams, ka mums ir jādomā par to, kas notiek uz mūsu robežas. Un, protams, ka tās visas darbības mēs arī veicam tagad pastiprinātā režīmā. Jūs jau teicāt arī, jā, varbūt kādam sākotnēji bija kaut kāda ilūzija, ka šīs sacelšanās rezultātā nu, mainīsies vara Krievijā, beigsies karš Ukrainā un tā tālāk. Un tomēr, ņemot vairāk, ka tas ir absurdais scenārijs, kādu ietekmi uz notiekošo Ukrainā šis ir atstājis, vai tā ir gana jūtama, vai mēs kaut kādas ilgtermiņa sekas no tā vēl jutīsim tieši kara kontekstā? Jā, starp citu pārsteidzoši, jo tas moments, kad tas viss sākās, bija manām arī tāda zināma pauze arī kaujas laukos, jo ne Ukraiņu puse, ne Krievu puse nekādas īpašas straujas darbības neveica. Bija tāda pauze, un tad visi saprata, ka nu, viss iet tā, kā iet. Un tad Ukraiņi tur sāka vienā otrā virzienā uzbrukumus atjaunoja. Bet šobrīd es domāju, ka nē. Pagaidām tas nekādu neatstās, nu, nekādu būtisku iespaidu. Ir viena lieta, ko mēs esam atkal nenovērtējuši, jo mēs uzskatījām, ka Vagnerieši pēc kaujām pie Bahmutas ir piekusuši, nav spējīgi neko darīt, un viņiem vajadzīgs ilgs laiks, lai viņi varētu atjaunot savas spējas. Ko mēs tagad uzzinām? Tagad mēs uzzinām, ka viņiem ir 25 tūkstoši kodols, kurš ir spējīgs veikt tādu operāciju, un tā nav vienkārša operācija. Tāpat pārvietot 25 tūkstošus ar tankiem un visu tehniku uz 1000 kilometriem. Tā ir ļoti labi saplānota un paveikta operācija. Un mēs zinām, ka viņiem ir vēl 25 tūkstoši turpat uz vietas. Kas nozīmē, ka Vagnerieši ir nevis sagrauti un piekusuši no kaujām Bahmutā, viņi ir gatavi doties kaujā.
Vienīgais jautājums ir, vai viņi to darīs tikpat labi un efektīvi Krievijas aizsardzības ministrijas vadībā, kā viņi darīja to nosacītā Prigožina vadībā kā privātā militārā kompānija. Vismaz tajā aizsardzības ministrijas ietvarā viņi kaut kādā ziņā, kā jūs sākumā minējāt, tiks... kā hokeja nācija patīk tādas analogijas, ja? Tad, ja jums ir labi spēlētāji, bet jums ir ļoti slikts treneris un ļoti slikta atbalsta grupa jūsu komandai, tad nekādus īpaši labus rezultātus jūs neparādīsiet. Un tas ir to Krievas mašinēriju un Krievijas armijas mašinēriju un Krievijas armijas biurokrātisko sistēmu un tās parašas un veidu, kā viņi darbojas, izmainīt. Es nezinu, kam ir jānotiek, lai tas mainītos. Un tas tikai novedīs pie tā, ka Wagner vienība tiks izmantota mazāk efektīvi, nekā tas darījās pirms tam. Spekulācija pilns laiks noteikti arī prognozēt ir iespējams daudz grūtāk nekā cits reizes. Paldies par analīzi un paldies arī par jūsu skatījumu šajā rītā. Paldies, Lēs. Paldies. Saimnes deputāts Igors Rajevs šorīt.